Savukārt Londonā aizvadīta jau trešā latviešu izcelsmes studentu un pētnieku konference zinātne un inovācijas ilgtspējai ar skatu uz Latviju. Tā pulcēja eksakto un humanitāro zinātņu speciālistus, no kuriem daudzi strādā atbildīgos amatos valsts institūcijās, nevalstiskajās organizācijās un biznesā. Šoreiz uzmanības centrā – sociālā, vides un ekonomiskā ilgtspēja. Vairāk stāsta Ilze Kalve. Londonas Universitātes UCL telpās bija pulcējies kuplis latviešu diasporas studentu un pētnieku pulks, lai kopā ar viesiem no Latvijas visas dienas garumā diskutētu par ilgtspējas dažādiem aspektiem. Ierasts, ka ar ilgtspēju tiek saprastas tikai klimata pārmaiņas, taču tā tas nebūtu nav. Nu, kas tad man? Kāpēc? Kas man tiks no tā visa? Nu, parasti, kas tiek mums no ilgtspējas integrēšanas, ir tīrāks gaiss, tīrāks ūdens, labāki darba apstākļi, jo ilgtspējai ir arī tas sociālais aspekts, tātad drošāki līgumi, lielāka aizsardzība darbiniekiem, lielāka samaksa, lai nav tā, ka viss tiek milzīga alga priekšniekam, un tad apkopējai ir jācīnās par izdzīvošanu. Tā kā zināmā mērā, ja cilvēki pilnībā izprastu, kā šī te ilgtspēja tiek integrēta un kā tā darbojas praksē, es pat domāju, ka tas varētu ļoti daudz ko mainīt arī politiskā ziņā. Biznesā viens no veiksmes rādītājiem ir peļņa, un sabiedrības ieradumu maiņa paver plašas iespējas. Ja mēs domājam par to, ka palielināsies elektrisko automobīļu skaits, tiem būs jābūt arī lādētājiem un jaunām autostāvvietu infrastruktūrām. Un šis viss arī rada reāls finansiālas iespējas, kurām būs nepieciešams finansiāls kapitāls un izaugsmes iespējas potenciāli, kas varētu rasties no tā un arī pieņa potenciāli. Bieži vien runas par cenšanos dzīvot zaļi ir tikai un vienīgi runāšanas līmenī. Greenwashing, vai tā saucamā zaļā izlikšanās, varētu teikt, ir bijis ļoti populārs fenomens līdz šim, ka tas arī radīs šo te skepsi, es domāju, publikā, jo ļoti daudz uzņēmumu un produktu, kas saka, mēs esam ļoti zaļi un vidēji draudzīgi, patiesībā beigās nemaz tādi nav. Un, piemēram, mēs varam ražot ļoti sliktas lietas, bet, lūk, 10% mums ir ļoti zaļa, un mēs to tikai reklamēsim. Nu, diemžēl tas tā vairs nestrādās, jo Eiropas Savienība maina šo te likumdošanu un būs definīcija, kas ir zaļš, kas nav zaļš. Konferences beigās dalībnieki sadalījās grupās, lai varētu iepazīties ar savas jomas profesionāļiem un apspriest sadarbības iespējas nākotnē. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.